Otis sarkans, vērtīgs, ar smuku zeltspiedi uzlikt virsū polu. Esam pie nākošā procesa, ko sauc par automatizēto līmēšanas kastīšu sistēmu. Tātad mēs no sākuma, ko izdarījām, mēs nodrukājām šo kastīti, pēc tam uzlikām laminātu, lai viņš nesmērētos un nebūtu. Tad mēs viņu izcirtām ar speciālu formu, ko es jums rādīju iepriekšējos video. Un tālāk šī kastīte atnāk uz līmēšanu. Līmēšana nozīmē to, ka šeit tiek likt iekšā līme, punktiņi, lai viņu pēc tam sataisītu kopā šādā te veidā. Un šādā veidā ir gatava kastīte. Iesim tālāk, parādīšu. Tikko runājām par kastīti, tad viņa bija šāda, un tagad viņa jau ir šāda. Šādā te veidā mēs atdodam klientiem gatavu kastīti. Un klientam atliek tikai ko darīt. Viņš saņem šādi kastīti, viņš paņem, viņu iztaisno, attiecīgā konstrukcijā saliek un aiztaisa cietu. Un gatava kastīte. Viņš to liek iekšā savu produktu un tirgot tālāk visu. Tad lūk, kāpēc klients iesūtot savu lūgumu par kastīšu izgatavošanu, mums ir jāpiedāvā tik konkrētas nazas izciršana un tad šāda veida process. Tad katram klientam tiek izgatavots savs konkrētais izmērs. Jā, tas, protams, tad pirmais mums ir tā, ka mums jau ir kaut kāda bāze ar dažādām konstrukcijām, izmēriem, bet nevienmēr viņi atbilst tām vajadzībām, ko cilvēki un klienti prasa. Jo ir ļoti daudz dažādu konstrukcijas veidu, kā viņus izmantot. Tas ir atkarīgs no tā, kā jūs to produktu pārdosiet tālāk savā veikalā vai tirzniecībā vai vēl kaut kur. Ja. Tādēļ mēs no sākuma jautājam produkta izmērus, mēs jautājam dažādus fizikālos īpašības, vai ar caurumiem drīkst būt tā kastīte vai nedrīkst būt kastīte, cik ir svars tam produktam, lai mēs zinātu, kuru materiālu izmantot, kādu veidu apstrādes. Pēc tam mēs noskaidrojam, kā tiks tirgota šī produkcija, jo bieži vien ir tā, ka pieņemsim cilvēki zog, ja, jūsu produkciju, tāpēc jābūt tā, ka vai nu šeit līmējam ciet kaut kādas lietas vai speciālas konstrukcijas tādas, kuras uzreiz, kad tu taisi, viņas ir saplēsta. Un attiecīgi no tā mēs izvēlamies pareizos risinājumus. Un tad mēs skatāmies, vai mums tādi naži ir uz vietas, jo katrai kartonam, katram veidam ir cits nazis. Pieņemsim, kartonam ir viens naža veids ar visu bigom izmērām un visam tam līdzīgām lietām, savukārt gofrai materiālam ir cits veids. Tāpēc, kad ir tur attiecīgi materiāla biezumi, līdz ar to jābūt naža lielumiem, izmērim tā tālāk, lai viņus spētu vispār saražot. Ja? Un no tā mēs arī skatāmies, kas mums ir visizdevīgākais risinājums. Ja? Tādēļ sākumā mēs uzdodam daudz jautājumus, mēs izskaidrojam, kā to konstrukciju sagatavot, sataisīt, un pēc tam mēs attiecīgi sataisam konstrukciju, mēs viņu ieliekam to produktu iekšā, pārbaudam, sakratam, pamētājam, sapratam, cik viņš ir stabils un cik viņš ir labs, lai mēs varētu pēc tam tālāk jau ķerties pie dizaina uzlikšanas uz konstrukcijas, drukāšanas vai tur apstrādes un tā tālāk. Ja. Tam visam procesam ir savs soļu secība, kurā mēs tad attiecīgi to visu saražojam. Iesim pie nākošajiem, parādīšu nākošos procesus.